Tu klausies podkāstu Zaļais barometrs, kuru veido 5 Latvijas vides organizācijas. Šeit runājam par dabu, vidi un politiku. Projektu atbalsta Aktīvo iedzīvotāju fonds. Esiet sveicināti Zaļā barometra podkāsta skatītāji un arī klausītāji. Mans vārds ir Sandra Kropa un man ir tas prieks šodien pievienoties šim podkastam, lai runātu par enerģētiku. Turmākās stundas laikā mūsu jautājumi tad arī uzvirmos ar un par šo tēmu, kas ir saistīta tieši šajās pēdējās nedēļās ar ļoti aktuāliem jautājumiem, proti par to, kādas tad ir Latvijas enerģijas avota alternatīvas Krievijas gāzei un vai tās ir samērojams ar ilgtspējības attīstības mērķiem. Un par to visu mēs šodien šeit runāsim kopā ar ekspertiem, un man ir prieks, ka mēs esam šeit kopā sanākuši gan no vides, gan ekonomikas, gan arī dabas un vides ļoti plašā mērogā skatīties perspektīvas. Tad iepazīstināšu ar mūsu šīsdienas sarunas biedriem Dagnis Dubrovskis, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas valsts sekretāra vietnieks klimata politikas jautājumos, tāpat arī Līga Rozentāla, ekonomikas ministrijas enerģijas tirgus un infrastruktūras departamenta direktori, Jānis Brīzga, biedrība Zaļā brīvība valsts priekšsēdētājs arī Latvijas universitātes pētnieks un Viestures Ķerus Latvijas ornitoloģijas biedrības valdes priekšsēdētājs. Sveicināti visiem. Es sākšu varbūt ar tādiem pamatu jautājumiem, lai mēs pirms diskusijas visi, kā saka, būtu ar tādām ļoti līdzīgām zināšanām un sapratni, kas ir kas. Es Līga jums gribēju jautāt, kad šobrīd, ja mēs tā kopumā paskatāmies, ir Latvijas enerģētikas avoti? Varbūt jūs, nezinu, procentuāli varat ieskicēt kādu ainu? Nu tātad, ja mēs skatāmies no tā, ko sauc angliski par enerģiju miksa, tad faktiski jau tā dabas gāze jau mums ir tikai 20% no tā sastāda, kas ir tas kopējais energo avoti no tā. Un mums, protams, ka tā dabas gāze vēsturiski ir nākusi 100% no Krievijas, bet jau 17. Gadā, kad mēs atvērām dabas gāzes tirgu, tad mums parādījās iespēja arī ņemt dabas gāzi no Klaipēdas sašķidrinātās dabas gāzes termināļu. Un, protams, tas apjoms sākotnēji ir bijis diezgan neliels, ko mēs ņēmām, bet tas nav bijis tehniskais ierobežojums, bet tīri tāda ekonomiska apsvēruma, jo tomēr ņemt gāzi no Krievijas bija lētāk. Un attiecīgi tagad mēs varam pārstrukturizēt to pieeju, un mēs jau esam to darījuši, arī ministru kabinets jau ir pieņēmis lēmumu, ka mēs šobrīd prioritizējam to gāzi, kas nāk no Klaipēdas sašķidrinātā dabas gāzes termināļa. Līdz ar to mums īsti nav bažu par to, ka tajā brīdī, kad Krievija varētu vai kad mēs izlēmjam kā Eiropas Savienība pārtraukt dabas gāzes piegādi no Krievijas, kad mums varētu pietrūkt. Protams, ka ļoti lielā mērā mums elektroenerģija, piemēram, mēs jau saražojam pašu pārsvarā, tie ir 75%, apmēram 75%, ko mēs saražojam Latvijā no pārsvarā no hidroelektrostacijām. Un tad to lielāko daļu no importa, no tā atlikuma, mēs ņemam piemēram no Skandināvu valstīm. Līdz ar to mums arī elektroenerģijā tā daļa, kas nāk no Krievijas, ir ļoti neliela. Līdz ar to varētu teikt, ka kopumā mums tā energoatkarība no Krievijas nav tik milzīga. Tādā izpratnē, ka mums ir iespējas kā pāriet uz citiem resursiem, mums ir iespējas kā mainīt šo līdzšinējo pieeju. Un es domāju, ka mēs arī uz to pašreiz labi virzāmies. Bet jūs teicāt 20%, tad tā ir gāze kopumā, tad mūsu enerģijas tirgu. Un no šiem 20% gāzes, tad šobrīd mēs esam lielā daļā, tātad no Krievijas gāzes, vai mēs varam tehniski pāriet? Teiksim, tie bija kad 90%, bet šobrīd jau mēs varam pāriet arī, ka mēs neņemam vispār gāzi no Krievijas. Tas ir iespējams, bet mēs jau šogad esam ātrāk uzsākuši Inčukalnā iesūknēšanas sezonu, lai mēs laicīgi sagatavotos nākamajai ziemas apkurses sezonai. Un mums uz 1. aprīli mēs rēķinām, ka tur jau būs apmēram 7 teravatstundas. Tas ir, lai saprastu, Latvijas gada patēriņš apmēram 12 teravatstundas ir. Līdz ar to mēs jau atkal laicīgi iesūknēsim iekšā. Protams, ka šobrīd mēs ņemam gāzi vēl no Krievijas. Mums ir esoša līguma, bet mēs esam gatavi mainīt šo pieeju, tik līdz Eiropas Savienībā būs tāds konceptuāls lēmums par to. Gāze, tad hesi, tas ir divas lietas, ko jūs nosaucat. Kā ir ar to sauli, vēju, visām
pārējām, nu, cik tur mēs to pīrāga daļu aizņemam? Tajā elektroenerģijas ražošanā, protams, ka tā vēja sadaļa un saules sadaļa ir pavisam maziņa, vēja sadaļa ir tāda vidēji liela. Nu, tāpat laikā jāsaka, visi šie vēja parki, kas šobrīd jau ir, viņi ir tādi vairāk nelieli izmēri, tie ir ļoti daudz ir tādi, kas ir pieslēgti pie sadales tīkla. Faktiski tie lielie vēja parki mums īsti nav, un tas ir tas, uz ko mēs šobrīd arī strādājam, lai attīstītu lielas jaudas vēja parkus. Tostarp ir arī Latvijas projekts ar sadarbībā ar Igauniju, lai attīstītu arī atkrastes vēja projektu, tā saucamo Elvind projektu, kas ir sadarbības projekts ar Igauņiem, kas tad, nu, attiecīgi būs jūrā. Un, nu, līdz ar to mēs strādājam pie tā, bet, nu, tie apjomi ir nelieli. Saulītei ir īpaši neliels tas apmērs, kas ir mājsaimniecībās šobrīd uzstādīts lielie parki. Mums arī saulē nav tik daudz, bet šobrīd tieši ir uzsākt arī gan ekonomikas ministrijas, gan varam kolēģu programma mājsaimniecību atbalstam, lai varētu saņemt grantus saules paneļu uzstādīšanai. Jā, par to visu mēs droši vien šodien plašāk parunāsim. Pavisam nesen redzēju arī tādu karti, kur bija Eiropa salikta pa punktiņiem, cik mēs tad šo sauli izmantojam un Latviju, nu gaužām slikt tur izskatījās pat uz Lietuvas fonu un par Igauniju nemaz nerunājot. Pirms es dodu vārdu arī, es saku, varam pārstāvi, mēs vēl jums gribēju pavaicāt, nu jūs nedaudz jau ieskicējāt, bet varbūt varat nedaudz plašāk izstāstīt, nu kā mainīsies jūs paredzat tā Latvijas politika enerģetikas jomā tieši šī Ukrainas kara konteksta dēļ, kas konkrēti tuvākajā laikā mūsu politikas līmenī sagaida? Jā, nu, politikas līmenī mēs jau šobrīd esam samazinājuši tās tirdzniecības jaudas, kas ir elektroenerģijā ar Krieviju. Kā jau es minēju, tā daļa ir ļoti neliela faktiski tirdzniecībai ar Krieviju, bet no tās pašas, kas ir, mēs jau uz pusi esam samazinājuši šīs jaudas. Tas jau bija politisks lēmums. Tāpat mums, nu, mēs tātad esam šī prioritizējuši, kā es minēju, tās LNG plūsmas, kas ir sašķirnātā dabas gāze, kas nāk no Lietuvas. Tātad, kad Inčukalnā ir jāiesūknē iekšā gāze, tad priekšroka tiek dota tai gāzei, kas jau nāk no Lietuvas, nevis tai gāzei, kas nāk no Krievijas. Nu, un tad attiecīgi tas nākamais solis droši vien būtu pilnībā atteikties no Krievijas gāzes, bet tas tad ir atkarīgs no kopējā tāda Eiropas Savienības lēmuma. Bet politikas līmenī tas šobrīd ir tādā vēlējumu un nākotnes formā, vai tas šobrīd jau ir nolemts, parakstīts, izdarīts, kas un kā? Nē, nu mūsu jau arī premjerkungs jau ir paudis to arī publiski, ka mēs jau esam gatavi atteikties no šīs gāzes. Mēs esam aprēķinājuši, ka mūsu patēriņam pietiek, nu, mēs varam ziemā apgādāt ar apkuri patērētājus arī bez Krievijas gāzes. Jā, paldies par to visu. Tad, kā es teicu, plašāk mēs panāsim. Dagnis, jums gribēju pavaicāt arī par zaļo kursu. Mēs par to dzirdam pēdējā laikā gana daudz un par to, nu, kādi ir tie mērķi un virzieni. Un kā šajā brīdī mēs varam teikt to enerģijas politiku, kas mums ir, un kā tā man nedaudz mainīsies, ietekmē tieši zaļā kursa, nu, teikt perspektīvu un uzstādījumu. Jā, no zaļā kursa galvenais uzdevums ir, ja runājam par Eiropu kopumā, ir virzīties uz klimata neutralitāti, kas pēc būtības lielā mērā nozīmē atteikties no fosilajiem enerģijas avotiem un virzīties tieši atjaunojamo energoresursu izmantošanas virzienā, kas pēc savas būtības ir klimata neutrāli. Un, ja runājam šobrīd par Latvijas tiem izaicinājumiem, tad mums šobrīd pēc pagājušā gada Centrālās statistikas pārvaldes sniegtās informācijas šis te atjaunojamo energoresursu izmantošanas īpatsvars kopumā ir bijis 42,4% mūsu valstī. Un ja mēs skatāmies uz to kopējo bilanci, tad 60% aptuveni no kopējā apjoma, ko mēs esam patērējuši, ir saistīts tieši ar siltumražošanu, 20% ar transportu un 20% ar elektroenerģijas patēriņu. No šī viedokļa raugoties, ja tieši tātad lielākais uzsvars mums būtu jāuz, nu tur, protams, visās programmās, tad, ja runājam par siltumražošanu, tad tur mums ir milzīgas iespējas un rezerves, tāpēc, ka šobrīd 60% no sadražotā siltuma mums valstī ir izmantojot atjaunojumos resursus, galvenokārt biomasu, un tātad, ja skatāmies tur, tātad jau pieminētais dabas gāzes īpatsvars, viņi ir iespējams aizstāt ar piemēram, ar biomasas izmantošanu. Nu, to, ko mēs redzam jau šobrīd pēc Latvijas kopējā šīs te
bilances importā, eksportā, tad tas, ko mēs patērējam biomasu vietējā enerģētikā, ir 14 teravatstundas gadā. Bet, ja mēs skatāmies uz mūsu eksporta apjomiem, jo mēs ļoti daudz arī eksportējam šķeldu un granulas, tad tas ir, mēs eksportējam 11 teravatstundas, kas ļoti labi parāda, ka mums ir rezerves un mēs varam gāzi aizvietot ar, piemēram, ar biomasu. Un, ja skatāmies šobrīd uz to, kā mēs strādājam vides un reģionālās attīstības ministrijā, kā mēs redzam, tad mēs redzam nepieciešamību palielināt tieši mājsaimniecībām atbalstu pārējot no fosīlajiem enerģijas avotiem par labu atjaunojamiem. Tāpēc arī šobrīd ir uzsākta šī programma tātad šo apkuras katlu nomaiņai, konkrēti, teiksim, no gāzes katliem uz granulu katliem. Tāpat arī atbalsts siltumsūkņa rīkošanai, saules paneļu un vēja šo te, nu, resursu izmantošanai. Siltumsūkņa gadījumā mēs joprojām runājam, ka primāri tā elektrība nāk no HESiem vai no kurienes? Jā, tātad tas, kas mums šobrīd ir arī jāuzsver, ka ja runājam par to, kāds ir šobrīd atjaunojamo energoresursu īpatsvars mūsu tātad elektrības ražošanas pusē, tad tie ir 57%, ja es pareizi atceros. Mums ir daudz, kur pielikt, jo saules enerģija šobrīd, ne saules atvainojiet, vēja enerģija, ja pareizi atceros, ir kaut kur 5% tikai. Tad mums ir milzīgs potenciāls, ko jūs arī minējāt, ka viņu sauli, to atvainojiet, arī vēja izmanto daudz intensīvāk. Un tas ir otrs virziens, kur mēs šobrīd esam intensīvi strādājuši, lai tā tad samazinātu šo birokrātisko slogu un vienkāršotu pieeju, lai tā tad šīs te vēja enerģijas būves, iegūvas būves mūsu valstī būtu iespējams izbūvēt daudz vienkāršāk un ātrāk. Tad vienkāršot varam teikt par mērķiem runāt, tad vairāk vēja, vairāk saules, bet tajā pašā laikā jūs teicāt, tad no gāzes pārējām uz granulu katriem mēs pārējām uz biomasu. Es te gribētu vērsties arī pie jums abiem un lūgt jūsu komentāru, kā tas izklausās un izskatās nu, no vidas viedokļa, es nezinu, varbūt Viestura sākšu ar to. Nu, ja mēs sakam, pārējām uz biomasu, pārējām uz vēja parkiem, jautājums, kur un kā un cik ļoti ilgtspējīgi tas joprojām ir? Jā, šis viss enerģētikas jautājums ir ļoti daudzšķautņains, to vajag paturēt prātā, jo abu ministriju pārstāvi runāja katrs par citu šķautni šajā. Jo ir skaidrs, un tas jau sen bija skaidrs, ka no Krievijas mums nevajadzētu pirkt neko. Vienalga, vai tā ir dabas gāze vai hieciņš sīpoli. Respektīvi, tā ir tā ģeopolitikas puse, kur mēs gribam būt neatkarīgi no tā, ko mēs pērkam no Krievijas. Un kā vidus ministrijas pārstāvis teica, tas, uz ko mums vajadzētu virzīties, ir atjaunojuma energoresursu izmantošana, klimata neutralitāte. Un nu, šajā gadījumā vienkārši tā ir, es nezinu, vai to var teikt par labvēlīgu sakritību, bet nu, tā ir tāda sakritība, ka tas, kas mums nāk no Krievijas, lielā mērā ir fosīlie resursi. Un, nu, baigi nelāgi, ka mums vajadzēja karu Ukrainā, lai saprastu to, kas jau sen bija skaidrs, ka mums no Krievijas negribam pirkt neko, bet tas tagad ir skaidrs. Bet es nezinu, kam ir jānotiek, jo man liekas tādas īsti skaidrības vēl nav, ka tiešām mums ir jāpanāk klimata neutralitāte. Es nezinu, kādai nelaimē ir jānotiek, lai tas izgaismotos. Un runājot par tām dažādajām šķautnēm, ir jāpatur prātā, ka tas vien, ka mēs pārējam uz atjaunojumiem energoresursiem, nenodrošina klimata neutralitāti. Tāpēc tas, ko nu, varbūt nešķiet, ka ir atbilstoša atbildi uz uzdotiem jautājumiem, bet tas, ko neminēja neviens no ministriju pārstāvjiem, tas, ka pats pirmais būtu energoefektivitāte. Respektīvi, nevis pirmkārt domāt, ko mēs izmantosim enerģijas ieguvēju, bet kāpēc iespējas mazāk enerģijas izmantot. Tas ir
vispārējais princips vidas aizsardzībā nepirkt neko. Un bet šim jautājumam es noteikti gribētu pievērsties nedaudz vēlāk, jo tas tiešām ir viens no aspektiem. Bet atgriežoties pie tā jautājuma, ko es varbūt sākumā uzdevu par to alternatīvu nomaiņu. Tieši tā. Tas, ko es iesāku ar to, ka pārējais atjaunojumiem nenozīmē klimata neutralitāti, tas, kas šajā kontekstā man uztrauc visvairāk, ir tieši tas biomasas jautājums. Jo ir skaidrs, ka biomasu sadedzinot, tāpat kā jebko organisku sadedzinot, mēs radām CO2 emisijas. Un tas lielais mērķis jau ir šīs emisijas mazināt un CO2 koncentrāciju atmosfērā samazināt. Dedzinot koksni, mēs ne tikai radām emisijas, mēs arī mazinām iespējas esošo CO2 piesaistīt atpakaļ. Tātad, nu, mēs zinām, ka... Jā, es jūtu, jūs vēlaties piebilst. Es gribētu teikt, nu, Ķeras kungs, bišķiņ tomēr mēģiniet iedziļināties tēmā. Biomasa izmantošana, faktiski mums to, ko no atmosfēras ogleklis tiek uzņemts, absorbēts, atdod atpakaļ atmosfērā. Faktiski biomasa tā ir tāda liela mēroga funkcionējoša saules baterijas sistēma, ja tā abstrahējamies. Un tas, ko es gribēju pateikt, šī enerģija, tāpēc arī, ja mēs skatāmies uz bilances aprēķiniem, mēs papildus atmosfērā neiepumpējam fosilo enerģiju. Fosilos izmešas, tāpēc tur tomēr nevajadzētu maldināt publiku. Es gribētu tomēr palūkt, tad viens tur ir papildināt šo, jo te ir jautājums. Nonākšu līdz tam, ka tam stāstam ir vēl nākamā šķautne. Bet kas attiec uz biomasu, tad tas, ko Dagns Dubrovskis teica, ir ļoti, ļoti vienkāršoti un nepamatoti vienkāršoti. Tāpēc, ka mēs zinām, ka Latvijā mazinās mežu spēja piesaistīt oglekli, un ja mēs skatāmies pasaulē kopumā, tad arī mežu platība joprojām mazinās. Un, protams, mēs sadedzinot koksni, palaižam gaisā to, ko tas koks ir piesaistījis, bet tas nenozīmē, ka kaut kur ir pretī uzreiz tāds koks, kas viņu piesaist atpakaļ. Tā nocirstā koka vietā, pat ja mēs iestādām jaunu, paiet vēl gadu desmiti vai 100 gadi, kamēr viņš piesaist atpakaļ to, kas ir palaists gaisā. Arī Latvijā mēs zinām, ka mežu kādreiz bija vairāk nekā ir šobrīd. Un tas trešais aspekts visā šajā stāstā, ka klimata krīze ir nesaraujami saistīta dabas krīze. Respektīvi, mēs nevaram koncentrēties tikai uz atjaunojamo energoresursu izmantošanu, aizmirst par to, ka mums ir jāsaklabā arī dabas daudzveidība. Jo arī no tās ir atkarīga mūsu izdzīvošana, tāpat kā no klimata. Tāpēc tā vienkāršot sakot, ja mēs domājam par alternatīvām fosīlajiem, no kā mums neapšaubām vajag atteikties, alternatīvām Krievijas piegādēm, no kā mums arī neapšaubām vajag atteikties, tad pirmais energoefektivitāte un tad nākamie saule, vējš, siltums, upiņu, tam līdzīgi. Es tomēr, es neesmu Jānim davas vārdu. Es studēju, varbūt Jānis var savu redzējumu, un tad Dagni jūs un Ligar jūs. Jā, nu, ir trīs galvenās tādas stratēģijas, kuras vajag izmantot, lai mazinātu tās ietekmes vidē. Tas ir jau pieminētā pārslēgšanās, ja, kur mēs pārslēdzamies no viena energoresursa uz otru. Nu, arī ģeopolitiski mēs pārslēdzamies no viena fosīlā resursa uz citu fosīlo resursu, bet nu, te vairāk domāts, ka mēs pārslēdzamies no fosīlajiem resursiem uz kaut kādiem atjaunojumiem resursiem. Otrs ir efektivitāte, jau ko Viesturs arī pieminēja, bet arī efektivitāte ir savi atsitieni efekti, kad bieži vien ceļš rūpniecība kļūst konkurētspējīgāk palielinoties efektivitātē, viņi sāk ražot vairāk, un kopumā mēs neredzam nekādu kopējo enerģijas vai emisiju apjomu samazinājumu. Tas, par ko vismazāk parasti runā, ir par tādu nu, enerģētisko diētu, ko tā varētu to nosaukt. Ja, kur mēs tiešām pārskatām tās lietas, kas mums ir jādara, lai mēs samazinātu to enerģijas daudzumu, kas mums ir vajadzīgs. Pat nerunājot par CO2 emisijām, bet es domāju, ka tieši kopumā enerģijas apjoms mums energointensitāte, kādu mēs patērējam energoresursus, mums jāsamazina, jo skatoties vēsturiski, nu, mūsu sabiedrība ir kļuvusi vairāk un vairāk atkarīga no enerģijas kopumā.
Un es piekrīstu tam, ko Viesturs teica, kad nepietiek ar to, ka mēs pārslēdzamies vienkārši no naftas un gāzes, kas līdz šim ir bijuši varbūt tie dominējošie fosīlie resursi, uz koksni, sauli un vēju, jo arī šiem energoresursiem ir savas negatīvās ietekmes uz vidi, vai nu, tie būtu tur putni, vai biomasa, vai CO2 cikla izmaiņas, vai kopējais resursu patēriņš. Ja? Piemēram, biodegvielas, kas tiek ražotas, nu, tur ir ļoti tālu no ilgspējas, ja cevišķi pirmās, otrās paudzes biodegvielas. Tās varbūt netiek skatītas kā ilgspējas risinājums. Nu, tieši tā, mēs radām vairāk, mēs patērējam vairāk enerģijas tajā ražošanas procesā, nekā mēs saražojam gala rezultātā. Tā kā, tas daudz no šiem risinājumiem pastāv, nu, tāpēc, ka lielā mērā enerģijas sektors vēsturiski subsidēts un arī tagad tiek subsidēts no visām pusēm, tāpēc, ka mums ir vajadzīga lēta enerģija, lai mēs uzturētu konkurētspējīgi, lai cilvēki būtu nesatrauktos par to, ka viņi nevar nodrošināt savas vajadzības. Un šī vides politika bieži vien tiek būvēta uz tādas sociālās politikas. Nu, vai sociālā politika tiek veidota, šie sociālais pilvēni tiek veidota uz vidas politikas rēķina. Ja? Arī pēdējā laika atbalsta mehānismi, kas ir bijuši nu, tieši par augošajām elektrības un siltuma izmaksām, gāzes izmaksām, ja? Ir patiesībā neprecīzi mērķēt uz masturīgākajiem, ja? Bet tiek piedāvāti, nu, atlaides tiek piedāvātas visiem, Līdz ar to tie, kas vairāk tērē, tie arī lielāki ieguvēji, ja? Un tie parasti nav tie masturīgākie, tā kā es domāju. Par taisnīgumu tad nevajag aizmirst tajā Tie arī par šo sociālo taisnīgumu, tieši tā, jo nu, valdība vienmēr uzsver to kā tādu vienu no svarīgiem principiem, bet ja paskatās tās rīcības, kas ir bijušas, viņas ir ļoti tālu no tādas precīzi mērķētas politikas. Protams, tas īsais brīdis, kas ir bijis, lai sagatavot tās politikas, varbūt attaisnojums, ja? Jā, paldies, te vairāk aspektu, kurus gribētu es uzreiz papildināt, bet es apsolīju dot vārdu Dagni jums un Līga arī jums. Jā, es varbūt par cik mēs esam šobrīd sarunā ievirzījušies tajā sfērā, kad mēs runājam pārliecība, tātad izpratni par lietām un zinātniskais pamatojums. Tas, ko es tikko dzirdēju no Ķeras kunga, es gribētu teikt tā, ka Nu, nav gluži tā, kā viņš saka attiecībā uz, teiksim, meža spējām piesaistīt CO2. Ja mēs paskatāmies tīri statistikā un skatoties to, ko dara mežzinātnieki, tad, teiksim, Latvijā pēdējos 100 gadu laikā vidējā krājas hektāra ir palielinājusies 2,7 reizes. Ja mēs skatāmies, tad tas ir tas piesaistītais CO2 un selekcijas pētījumi, kā arī mežkopības metodes ir vērstas uz to, lai šo piesaisti palielinātu, tātad pieaugums būtu straujāks. Tas ir viens aspekts. Otrs aspekts ir par lauksaimniecību. Tas pats stāsts. Zinātnieki strādā pie tā, lai lauksaimniecībā izmantojumās platības varbūt nebūtu tik daudz vajadzīgas, bet būtu iespējams izaudzēt kvalitatīvāku, labāku pārtiku. Un šeit līdz ar to tas ir jautājums par to, nu, to koncepciju. Runājot par to sociālo taisnīgumu, mēs varam apskatīties arī šajās diskusijās, kas Eiropā ir notikušas, nu, piemēram, tad, kad bija Kopenhāgenā diskusijas par to, kādu ceļu izvēlēties klimatneutralitātes virzienā. Tad ļoti toreiz sanāksmē arī pacēlās diskusijās jautājums par to, ka Vai nevajadzētu noteikt katram Eiropas pilsonim savu CO2 kvotu, un tad tie turīgākie varētu atpirkt kvotas daļu no masturīgākajiem. Toreiz tas tika diezgan asi nokritizēts, jo tas nu, tad tā nozīmē globālā totālā kontrole un, zināms, totalitārisms. Eiropas Savienība šobrīd ir izvēlējusies, manuprāt, ļoti racionālu virzienu. Mēs to redzam Fit for 55 pakotnē. Kā dažādās nozarēs atrast tos mērķus, kā virzīties uz klimata neutralitāti un kā kompensēt. Un šobrīd arī Eiropas komisijā notiek sarunas un diskusijas par to, kā izveidot šo sociālā klimata fondu, lai Jā. Varētu kompensēt.
Jā, tad jūs arī aizskārāt vairākus jautājumus. Es zinu, ka par to uzskaiti ir bijis, par to, kā mēs šīs CO2 piesaist skaitam arī dažādas diskusijas vai dati tiek ņemti vērā. Līga, vai jums ir par to pašu komentārs? Vai arī par to, par šo atbalstu. Es tomēr gribētu precizēt, ka mums ir arī ļoti, ļoti specifisks atbalsts, kas ir tieši aizsargātajiem lietotājiem, kas ir masturīgie, maznodrošinātie cilvēki ar invaliditāti, daudz bērnu ģimenes. Un šis atbalsts arī speciāli tika palielināts tieši uz nu, šo energoresursu krīzes laiku. Līdz ar to nu, nevar teikt, ka mums nav arī mērķētais atbalsts. Tāpat mums ir ļoti liela sadarbība ar Labklājības ministriju, kur mums ir speciāli nu, vēl atbalsts arī tieši šīs pašas energoresursu krīzes cenu kontekstā pensionāriem atbalsts daudz bērnu ģimenēm. Līdz ar to ir mērķēts šis atbalsts. Nav tā, ka šis atbalsts tomēr šobrīd tā. Nu, ja šobrīd tas energo pats, nezinu, resurs pats par sevi nav tas ilgspējīgākais, tas atbalsts jau ir pie tā rēķina. Nu, ko viņš saņem? Tas jau nav atbalsts tagad pāriesiet uz alternatīviem Jā, bet, nu, atjaunojumiem. Rašu, šeit tas ļoti tāpēc ir būtiski pieminēt. Otra lieta, ko es gribēju teikt, ka jāsadala ir šie pasākumi tādās daļās. Mums ir tūlītējie risinājumi, mums ir vidēji termiņi un mums ir ilgtermiņi. Un tūlītējie risinājumi ir palīdzēt tagad un tūlīte un arī atrisināt tūlītējās problēmas ar, piemēram, ar dabasgāzi. Tāpēc mēs nevaram runāt, ka mums, piemēram, rīt dabasgāzi neizvērs neizmantosim. Mums nebūs ne rīt 100 vēja parki, ne tik daudz saules. Līdz ar to tas tūlītējais risinājums ir palīdzēt cilvēkiem šajā situācijā, kāda viņi ir izveidojusies, un arī nu, attiecīgi mainīt to dabasgāzes savotu. Un tad jau attiecīgi mums jau ir šīs tāpēc izstrādātās programmas atbalsta, lai piešķirtu finansējumu arī, lai varētu vidējā termiņā energoefektivitāti, kam mēs pilnīgi piekrītam, energoefektivitāte ir ļoti būtiska, pārēj arī uz AR, nu, mājasaimniecībās uzņēmumiem. Tas, jā, tas jautājums par to, vai tajā ilgtermiņā tam neaizsargātākajam lietotājiem ir iespēja pāriet uz to, piemēram, saules vēja enerģiju, vai viņš pirks to enerģiju no tā draudzīgi avot, vai viņš patiesībā saņems atbalstu un tādam ugunsgrēka dzēšanai. Tie divi dažādi atbalsti. Viens ir tas tagadējais viņa rēķina, un otri jau ir šie granti, kas jau tagad ir pieejami. Mēs bišķiņ ieejam tādā diezgan šaurā tēmā. Es domāju, šie granti tas ir lieliski, man liekas, tā ir ļoti laba lieta, bet neaizsargātais lietotājs nebūs tas, kas būs spējīgs nopirkt saules paneļus, pēc tam atmaksāt viņus un saņemt šo grantu atpakaļ. Nu, man liekas, tas ir pārāk optimistiski domāts, vai arī nebūs tas, kas nopirks to elektroauto. Ja? Nu, šie granti ir domāti augšējiem vidusslānim, grodīgi sakot. Nu, tas nav sociālais cilvēks. Nu, tas ir jāskatās no situācijas, protams, jā, ka attiecībā varbūt uz saules paneļu uzstādīšana tā ir tāpat laikā atbalsts pašvaldībām, lai viņas nomainītu centralizētās siltuma apgādes pieeju. Tas jau būs arī no attiecināts uz to gala lietotāju, kurš būs aizsargātais lietotājs. Skaidrs, paldies par šo precizējumu. Viestur, zinu, ka te ir izskanējis vairākas lietas, par kurām droši vien gribas ko komentēt, un tad varbūt pavirzāmies uz priekšu arī Jā, par enerģiju. Negribu uzkārt visu sarunu uz mežiem, bet tomēr es nevaru nepiebilst. Mēs, protams, varam skatīties 100 gadu atpakaļ, ka meža platības bija mazākas. Mēs varam skatīties 300 gadu atpakaļ, kad viņš bija lielāks. Bet ja mēs runājam par CO2 piesaistu un emisijām, un ja mēs runājam par faktiem, tad mēs zinām, ka tā skaitā vidus ministrija piedalās šo ziņojumu sagatavošanā. Mēs zinām, ka kopš 90. Gadiem Latvijas mežu spēja piesaistīt oglekli ir dramatiski samazinājusies, un galvenais iemesls tam ir ciršanas apjomu kāpums. Tas ir par faktiem runājot. Es negribu apgalvot, ka labāk ir dedzināt fosilos resursus nekā koksnes. Tikai atgādinu, ka arī koksni dedzinot rodas emisijas. Un, protams, mēs varam piesaistīt vairāk, audzējot vairāk koku, un tas, ko Dubrovskungs teica par zinātni un selekciju, tas, kamēr tas neapdraud bioloģisko daudzveidību, tikmēr ļoti labi, bet mēs zinām arī, ka šis arguments pēdējos gados ir izmantots, lai cirstu mežus vēl ātrāk, pirms viņi sasniedz kaut kādus lielākus izmērus, līdz ar to pirms viņi paspēja vēl vairāk piesaistīt. Un kā krīzes risinājums, un droši vien ilgstošas krīzes risinājums, ja mēs skatāmies nu, plašākos mērogos, biomasas dedzināšana būs neizbēgama, bet mums nevajag domāt, ka tas ir labi, mums vajag domāt, ka šobrīd mēs to esam gatavi pieciest, bet jāskatās uz alternatīvām. Es zinu, ka jums ir ko atbildēt, bet varbūt neejot detaļās, lai šī diskusija nepārvēršās par mežiem, ko mēs ļoti labprāt parunāt citā reizē. Es vēlos vēl varbūt paturpināt par mežu tematiku un pāriet uz vēja enerģiju. Es saprotu, ka arī tās idejas par to, kur veidot vēja parks, ja mēs runājam arī par sauszemi, jūru atsevišķi, tās
Bieži vien tiek piesaukts, ka cietīs bioloģiskā daudzveidība vai cietīs tās teritorijas, kas šobrīd ir mežs. Kā viestur tur izskatās šobrīd? O, jā, attiecībā uz vēja enerģiju tas ir sarežģīti, tāpēc, ka vispārīgi runājot arī no bioloģiskās daudzveidības viedokļa, skatoties vēja enerģija ir viena no labākajām alternatīvām. Bet tai pašā laikā ir nepieciešams rūpīgs izvērtējums, kur tie vēja parki tiek celti, un tāpēc ir ļoti, ļoti uztraucoši, ka vidas ministrija šobrīd virza idejas bez ietekmes uz vidi novērtējumu šās vēja parkus celt, vai kaut kādu novērtējumu iegūt pusgadu laikā, kā, nu, vienkārši nav iespējams tik īsā laikā kvalitatīvi izvērtēt, jo vēja parki var radīt arī būtiskus riskus, un nu, es neteiktu, ka mēs vidas organizācijās esam pret vēja parkiem mežos principā, bet jāsaprot, ka vēja parks mežā ir vispārīgi runājot sliktāk nekā vēja parks lauksaimniecības zemēs, bet katrā konkrētā gadījumā tas ir jāizvērtē un ir svarīgi šo vērtējumu posmu nezaudēt. Vidas ministrija, protams, ir ko droši vien iebilst, bet piebilst par vēja parku kontekstu un mežiem. Protams, un pirmkārt jau vēja parks jāierīko tur, kur ir vējš, manuprāt, un tas ir svarīgi, lai tie vēja parki būtu arī intensīvi, efektīvi. Ja runājam par ietekmi uz bioloģisko daudzveidību, Un uz vidi, protams, jautājums ir par mastu augstumu. Cik augsts ir tas masts, cik augsts ir tas vēja rotors. Un šai gadījumā, teiksim, ja mēs skatāmies uz kaimiņu valstīm, mēs redzam, ka tur acīm redzot ir citas prasības vai kāda cita iemesla, kāpēc tur var. Un šobrīd Latvijā mums ir liela ierobežojuma. Un tāpēc, ko es gribu uzsvērt, ka... Ja mēs runājam par šīm te ietekmēm, tad viņām jābūt ir balstītām zinātnē, nevis pārliecībā. Un no šī viedokļa raugoties arī, teiksim, tas, kā mēs virzam šos noteikumus, mēs cenšamies to darīt, balstoties tātad no pierādītos. Jums pietiek laika, viņas piesaukties pusgads ietekmes un novērtēšanās? Šobrīd tātad, tas jau lielā mērā ir saistīts ar to nu, saskaņošanas procesiem un visu, kas iepriekš ir diezgan nopietni, kā saka, ievilkās. Un tomēr jāsaprot, ka mēs šogad atrodamies nu, jau mēnesi pilnīgi citos apstākļos, kā tas bija vēl mēnesi atpakaļ. Un mums jāmeklē steidzami, jāmeklē risinājumi, un šis ir no tiem risinājumiem, kur mēs redzam lielu potenciālu. Te mēs atkal esam atgriezušies pie tā jautājuma, kad meklējot šos steidzamos risinājumus, par ko, protams, nevienas pat nešaubās, ka tas ir jādara īpaši pēdējā mēneša notikuma kontekstā, vai mēs nepasteidzamies un neaizējam uz alternatīvām, kas varbūt ir tādas, nu, diskutējums konkrētajā vietā, es nerunāju par konkrēti kā vēja, kā tāda Jānijā lūdzu. Iekomentēts, man liekas, ka tā mūsu saruna spilgta parāda to, ka tie mūsu novēlotie lēmumi, ja, kad mēs esam gadu desmitiem mēģinājuši neko nedarīt šajā jomā. Ja. Vēja parka attīstība ir bijusi ļoti marģināla, tas pats ar sauli un citām lietām. Un tagad, kad mums ir šī problēma, tad mēs mēģinām viņu ātri atrisināt un lieliski, kad politika ir vēlme veidot uz zinātnes pamatu, bet es neesmu tiešām redzējis īsti akadēmiskas publikācijas Latvijā par vēja parku ietekmēm uz bioloģisko daudzveidību vai dabu. Un zinātne prasa ilgu laiku, un zinātņu akadēmijas izsludinātajos konkursos nav īpaši, nu, vismaz, cik es esmu skatījies, es neesmu redzējis tiešām par šādām tēmām pētījumus. Un ja mēs gribam sagaidīt šo zinātniskos, nu, tiešām pierādīt zinātniskos akadēmiskos nu, žurnālos publicētus faktus, ja, tad tas prasīs ilgu laiku, ja kamēr mēs kaut ko tādu sagaidīsim. Un nu, skaidrs, ka mēs arī nu, tādā operējam tādā neskaidrības laikā, arī par nākotni domāt, tas nākotnes var būt ļoti daudz un dažādas. Un tāpēc, man liekas, svarīgi to enerģijas sistēmu būvēt tādu, kas ir spējīgi pielāgoties, kas ir pietiekami elastīgi, kas ir pietiekami demokrātiski un atvērta dažādām iespējām. Te mēs pierādām to, ko bieži sakām par ilgspēju, kurš pirmais pielāgosies, tas būs uzvarētājs, un arī šobrīd, tad jā, nu, tevis teiktā, es saprotu, patiesībā esam nokavējuši ar lēmumiem, un tad nu ķeram un grābjam, varbūt tad, kad arī
prasītos ilgāk padomāt. Ne, es tomēr gribētu iebilst par to ķeršanu un grābšanu, tāpēc ka faktiski mums jau tikko arī bija kā reiz pētījums, ko veica Rīgas Tehniskā universitāte, kas bija vēl pirms šī kara sākuma, kas bija pirms mēneša, ko rudenī tur tika veikts par tām administratīvajām procesiem, procedūrām, kas mums ir vēja parku izveidēji. Visi soļi, gan IVN, gan tās atļaujas, ko saņem ministrijā, gan tehniskie noteikumi un tamlīdzīgi. Un tur tajā tikai šajā pētījumā tika izkristalizējās, ka nu, būtībā Latvijas ar Baltijas valstīm ir sliktākajā pozīcijā. Un tas ir tikai loģisks solis, ka mēs attiecīgi turpinam nu, ar šo jautājumu attīstību, ar to, ka mēs tagad saīsināsim tās procedūras un tagad mēs uz to virzamies. Jo tas tomēr ir ilgtermiņa process un nav tā, ka tas ir pēdējais brīdis, tā vienkārši ļoti veiksmīga sakritība. Un tagad mēs, protams, nu, pasteicinām. Bet tas, ko Jānis un Viesturs teica par tiem zinātnē balstītiem faktiem, bija attiecībā tieši uz dabas daudzveidību. Vai mums ir pētījumi? Par vēju, par ietekmi uz bioloģisko daudzveidību. Kaimiņu valstīs paskatāties. Man tik tieši sanāca pagājušo nedēļu būt vides ministru sanāksmē Briselē. Bija Baltijas vides ministru tikšanās un Igauņi ļoti nu, arī uzsvēra, kā viņi, ja es atvainojos lietuvieši, šis nāca no Lietuvas, kā viņi vērtē vēju parku. Izmantošanu, nu, tieksim, tā ainavā, cik nopietni pievērš uzmanību un ir izstrādāti šie pamati, kā to darīt. Tāpēc mums vienkārši jāskatās plašāk, jāskatās, ko dara kaimiņi un jāpārņem labā Kāpēc pieredze. Kāpēc mēs paši nepētam, kā tas ietekmēs nu, mūsu konkrētās dzīvotnes? Kolēģi jau mums tikko uzsvēra, ka tā galvenā problēma jau šeit ir bijusi tajā ļoti ilgajās nu, saskaņošanas procesā, kur tagad vienkārši mēs virzamies uz to, lai visu padarītu loģiskāku un ātrāku. Jā. Es gribu teikt, ka es pilnībā piekrītu Dubrovskis kungam, ka visam šajā gadījumā vajadzētu balstīties uz zinātni un faktiem, nevis pārliecību. Un pētījumu pasaulē par šiem jautājumiem tiešām ir daudz, bet vispārējais pētījums pat no kaimiņu valstīm mums nepalīdz konkrēta parka ietekmes izvērtēšanai. Un ņemot vērā dabas ciklus Latvijā 6 mēnešos vienkārši nav iespējams ievākt datus, lai šo ietekmi izvērtētu. Un ir jāatzīst nepatīkami dzirdēt, ka pat vides ministrija skatās uz ietekmes vidi novērtējumu kā tādu, nu, nezinu, odziņu uz kūkas, ko ja mums ir laiks un nauda, tad forši mēs viņu uzliekam. Ja laiku un naudas nav, tad štruns tā kūka tāpat ir ēdam. Bet ietekme uz vidi ir viens no būtiskiem pamatiem. Nevelti iedzīvotāju tiesības dzīvot labvēlīgā vidē ir ielikts jau satversmē. Tāpēc pat krīzes situācijā mums nevajag aizmirst, ka mums ir jānodrošina mūsu vides saglabāšana, kas ir, nu, ietekme uz vidi ir pilnīgi pamatlieta, kas ir jāizvērtē. Un mēs ornitoloģijas biedrībā esam, man liekas, vairāk nekā 10 gadus runājuši par to, ka vajadzētu ievākt kārtīgi datus par Latviju, lai uztaisītu risku kartas no bioloģiskās daudzveidības viedokļa. Un tādas risku kartas būtiski atvieglotu ietekme uz vidi novērtējumu, neatceltu ietekme uz vidi novērtējumu, bet būtiski atvieglotu. Mēs neesam saklausīti, tagad vienkārši ir aiziet, izdarīsim to ātri. Mēs jau neatceļam. Vai neiet runa par atcelšanu, Ķers kungs? Es citēju, varam sagatavot to informatīvo ziņojumu, kur viena no alternatīvām ir iztikt bez ietekmes vidu novērtējumu. Bet te jautājums varbūt negluži atcelt vai atcelt, bet ja tas notiek varbūt pārlieku ātri vai pārlieku vienkārši? Nē, nu kā jau teicu, pusgadā nav iespējams ievākt izejas datus. Tad oficiāli mums ir šis ietekmes uz vidu novērtējums. Jautājums, cik tas ir kvalitatīvs un pamatots? Jāni, vai tev būs piebildi? Nu, man liekas, ka ietekmes uz vidu novērtējums lielā mērā daudziem projektiem ir bijis formāls. Un tāpēc kaut ko darīt, lai atceltu liekas barjeras administratīvās un uzlabot to efektivitāti un procesu, tas, man liekas, ir atbalstām. Jā, bet mums jāskatās, lai viņš joprojām paliek jēkpans, lai mēs izdaram to, lai viņš sasniedz to mērķi, kas ir. Jo pat īstenojot visu, nu, gan Orhusas konvencijā, gan Latvijas normatīvajos aktos, gan Eiropas aktos paredzētās prasības, mēs to pašu procesu varam padarīt bezjēdzīgu. Diezgan vienkārši, man liekas, nesas redzējis tiešām gan strateģiskos ietekmes uz vidu novērtējumus dažādiem normatīviem aktiem, kas tiek taisīti pēc tam jau, kad normatīvais akts pieņemts, nu, kā vienkārši kā formalitāte. Ja.
Tā kā man liekas, ka šeit ir, protams, tajā ietekmes novērtējuma jomā ir daudz ko uzlabot un mainīt. Tā kā tas ir labi, bet man liekas, ka ir svarīgi saglabāt to jēgu, lai tā funkcija tiešām tiek izpildīta un lai arī tie ieteikumi, tās rekomendācijas, kas nāk no ietekmes novērtējuma, tiek pēc tam pārliks uz to projektu. Lai nav tā, ka tas ietekmes novērtējums ir pilnīgi atrausts no tā projekta. Viņš vienkārši tiek uztaisīts, tāpēc, ka viņš tiek prasīts. Bet pats projekts virzās tālāk, kā viņš ir iecerēts, jo ietekmes vidu novērtējums vēl neliek neko mainīt par reāli tajā pašā attīstības projekta īstenošanā. Mazliet rezumējot to vēja enerģijas tieši sadaļu, tad, lai, nu es saprotu, mēs tāpat virzīsimies uz to vēja enerģiju, un tas būtu jādara, ja mēs gribam tiešām atteikties no šiem fosilajiem energoresursiem. Kas tad ir jādara, lai tas notiktu maksimāli ilgtspējīgi dabai draudzīgi ņemot vērā dabas daudzveidību. Tad ietekmes uz vidi novērtējumi un pamatoti pētījumi par ietekmes konkrētām lietām un vietām dabā. Kas vēl būtu, jūsuprāt, tas, kas ir konkrēti soļi jādara, lai mēs varētu virzīties gudri uz to vēja enerģiju Latvijā? Kas mums vēl pietrūkst? Es vēl gribu teikt, ka tajos procesos, kur es esmu līdzdarbojies vai arī kā novērotājs, var teikt, ka diezgan daudz, kas tiek darīts, jo tiek veidotas gan vēja kartes, gan arī šie te riski tiek vērtēti, arī tās teritorijas tiek izvērtētas no visiem principiem, kuras ir tās atļaujamās priekš vēja parku būves un kuras nav. Tā kā es gribētu teikt, ka ļoti daudz šobrīd tiek darīts, lai pēc iespējas jau tajā, tajā kopējā, pirms konkrētā projekta vidas ietekmes vērtēšanā jau valstiski jau pateiktu, ka šitās zonas ir ok, un šitās zonas tur nav ko darīt ar vēja parkiem. Tā kā es gribētu teikt, ka tiek darīts. Jā, precīzi man atliek tikai piekrist, ka no tāda saturiskā viedokļa šīs visas lietas jau tiek darītas, un tā galvenā problēma jau šobrīd bija ar to ātrumu, par ko arī komersanti iebildi. Mums ir daudz vēja parka attīstītāji, kas gribētu nākt iekšā, bet viņi netiek uz priekšu daļa ierobežojumiem ar pašvaldībām, daļa teritorijas plānojumiem pašvaldībās un tamlīdzīgi. Šī ir birokrātiskā daļa ir jānovērš šī problēma. Tāda birokrātiskā daļa, pētījuma daļa vēl? Jā, vēl viena lieta, man liekas, ir, ka Latvijā jau ilgāku laiku tieši pašvaldību iedzīvotāji ir tie, kas ir noraidījuši ļoti daudz vēja projektus. Ja, un tas tā ideja par to, ka ne tikai ne manā pagalmā, ja, tā ir ļoti spēcīga šeit Latvijā. Un mums ir trūcis kaut kādu tādu jēkpilnu mehānismu, kā tad ieinteresēt gan tos iedzīvotājus, gan tos attīstītājus, gan tās pašvaldības, lai tie attīstības projekti notiktu. Tāpēc jau mēs tagad ejam uz mežiem un vēl kaut kur uz tām teritorijām, kas varbūt būtu tālāk no cilvēkiem un kur nebūtu tad tie pretinieki, ja, kas tad saka, nē, tikai ne pie manas. Un mēs pastāmies citu valstu pieredzes, mēs atkal meklējam kaut kādus pierādījumus kaut kur. Tad ir daudz piemēru, labi piemēru, kur tiek attīstīti gan kopienas vēja parki, kas tad uzreiz iesaista to iekšējo vietējo sabiedrību un kaut kādā veidā motivē, vai tīri materiāli motivē tos cilvēkus, viņi dabū lētāku elektrību, vai viņi ir daļa no akcionāriem, viņiem pieder kaut kādas pais tajā vēja parkā tādā veidā, tā kā uzpērkot tā varētu teikt tos vietējos iedzīvotājus, lai viņi varētu tādām atbalstīt šo projektu. Kādā veidā panākt, lai tie pašvaldības deputāti būtu ieinteresēti, ja? Un tad ir arī tāda pieeja kā tas zaļais kabelis, ja, kur, piemēram, vietējiem kaut kādām industriālajiem parkam tiek nodrošināta tieši piekļuve šiem elektroenerģijai no vēja parka, līdz ar to apējot varbūt sadalas tīklu maksājumus un citas lietas, kas mūsu skatoties, ja mūsdienās ir lielākā daļa no elektrības rēķina, ja, ko mēs saņemam. Tādā veidā atkal nodrošināt lētāku un elektroenerģiju, kaut kādam pašvaldības teritorijā, kaut kādam rūpnieciskajai attīstībai, kas atkal darba vietas motivē pašvaldību. Francijā, piemēram, ļoti plaši tiek attīstīts tā saucamais mikrotīkli, ja, kur tiek ap vēja parkiem, ap saules parkiem, pašvaldībām, kas attīst šos atjaunojamos energoresursus, tiek veidots iekšējais nelielais tīkls. Šeit ekonomikas ministri var nokomentēt, man liekas, Latvijā visu laiku ir tā pieeja bijusi ļoti centralizēta un sadalas tīkliem visiem uzticēt to galveno atbildību tādā veidā paturot tādu valsts kontroli par visu šo elektroenerģijas tīklu.
Tā kā es domāju, šeit ir, nu, arī šeit mēs varam ļoti daudz ko darīt vēl, lai uzlabotu to situāciju un to motivāciju un ieinteresētību no vietējām pašvaldībām stiprināt. Nu, no ekonomikas ministrijas puses, jā, tad es varu nokomentēt, ka patiesībā jau arī mēs šobrīd strādājam pie tā paša energo kopienu regulējuma, kāds ir citās valstīs, un nu, tas ir mums tie ir likuma grozījumi, kas mums top līdz ar to tieši, lai veicinātu šo gan energo kopienās, gan arī, teiksim, vienas teritorijas ietvaros, ka varētu saražot, pašpatērēt, kopīgot savā starpā atsevišķi jauns termins kopīgošanu un nu, to atlikumu tad pārdot elektroenerģijas tirgotājiem, piemēram. Jā, tas ir tas, ko parasti mēs dzirdam un ko tā kā virzāmies un ceram to sasniegt. Viestur, vai pavisam īsi vēl būs? Jā, pēc, es tik arī gribēju pasvītrot to sadarbību ar vietējiem iedzīvotājiem, lai nebūtu vēja parki jānogrūž mežā, jo patiesībā tā ielikšana mežā ir vienkārši nevienam nepiederoša zeme prom no acīm. No visiem pārējiem viedokļiem raugoties vēja parki mežā ir slikti arī no pašu vēja parku cēlāju viedokļi. Tā kā labāk viņus būtu rīkot lauksaimniecības zemēs vai kaut kādās degradētās teritorijās. Un otra lieta, ka jau no ekonomikas ministrijas puses pieminēta, manuprāt, mums būtu vairāk jāskatās uz jūru. Jūrā, protams, arī ir riski un jāskatās, lai mēs neieceltu kaut kādās būtiskās dabas teritorijās, bet kopumā es teiktu, ka vairāk jāskatās uz jūru. Tā kā jautājums būtu par samaksām, par sadādzinājumiem un daudz ko citu, kur pūš, kur nepūš, vēl, protams, tas ir ļoti sarežģīti, lai mēs arī šo diskusiju neveltītu tikai vēja enerģijai, pavisam ātri vēl gribēju jautāt, kas ir tie klupšanas akmeņi vai tālākie soļi, lai to sauli veicinātu. Nu labi, es saprotu atbalstu cilvēkiem. Nomainiet gāzes katlu pret saules paneli, jūs to varat izdarīt savā mājoklī, bet varbūt plašāk, lai mēs tajā kartē vairs nebūtu tādi vientuļnieki, skatoties arī uz Lietuvu un Igauniju un teikt, tur gan ir daudz saules, mums ir ļoti maz. Kas mums ir šobrīd galvenie klupšanas? Es tomēr gribētu teikt, ka patiesībā jau tie granti, kas tikko tikai tik uzsākti, ir pats būtiskākais, jo tas ir tas, kā Lietuva un Igaunija pavirzījās uz priekšu. Mums tajā laikā pirms tiem 2-3 gadiem nebija šie granti, lietuviešiem bija, un tajā brīdī viņiem bija tas uzrāviens. Un mēs, nu kā ministrija, kas redz, mums nāk prasīt atļaujas šo saules paneļu, kas ir virs mikroģeneratoru jaudas ieviešanas, un arī šie, jo granti ir tikai mikroģeneratoriem, tie maziņie, kas ir mājsaimniecībām, bet arī šie jau nākais vien, kas ir virs mikroģeneratoru jaudas aizvien vairāk nāk uz ekonomikas ministriju jautāt pēc šīm atļaujām, un cilvēki ir aizvien vairāk ieinteresēti, bet nu, tas ir laika un izmaksu jautājums, un, protams, ka jo sliktākā situācijā ir kaut kāda kopējā ekonomika, jo ir mazāk maksātspēja un mazāks iespējas uzstādīt šos paneļus. Un otra lieta ir, nu, protams, ka tīkla attīstība ir tā, nu, ka ir sadals tīkls ir jāpilnveido, lai visās vietās varētu efektīvi izvietot šos saules parkus, bet šobrīd nav par to problēmu, nu, faktiski tīkls mums ir gana efektīvs, lai varētu uzņemt dažādās Latvijas vietās šos saules paneļus, bet, protams, ka nākotnē par to jādomā, jo vairāk saules paneļu, jo vairāk tas tīkls ir jāattīst. Vidus ministrē ir kāds? Nu jā, saules paneļi ir arī, kā saka, viens no virzieniem, protams, jāpatur prātā, ka nu, saules pieejamība Latvijā nav tik pieejama kā dienvidu reģionos. Un arī bet Igaunijā saules, un Lietuvā. Nu jā, un saules paneļi, protams, prasa arī zinām teritoriju, kur lai būtu pietiekami efektīvi tā enerģijas ieguve. Tā kā no tā viedokļa, nu, mēs šobrīd koncentrējamies uz mikroģenerāciju, tad atbalstu mājsaimniecībām, kur tas var būt ļoti labs risinājums pašpatēriņu nodrošināšanai un jā. Bet jautājums ir par to, cik daudz mēs attīstam industriālo saules parkus. Manuprāt, nu, viens tāds ļoti labs pozitīvs piemērs ir saules pils pieredze. Ar savu saules enerģijas parku, jā, bet, nu. Parasti, kā klupšanas akmens arī izskan ideja, ka neatņemsim lauksaimniecību zemēm vai kam citam, Vācijā diezgan aktīvi attīstās un Latvijā diezgan maz dzirdēs par šo te integrēto saules paneļu sistēmu, proti, kad mēs integrējam lauksaimniecības zemes jau ar paneļiem un tur ir kultūras, kas diezgan labi iegūst no tā, ka virs tām ir kāds saules panels vai jums no dabas viedokļa un vidus viedokļa raugoties ir ko piebilst. Jānis noteikti pastāstīs daudz vairāk par vidus viedokli, bet par to manu lauciņu par bioloģisko daudzveidību ir, protams, vērts atcerēties, ka mums ir salīdzinoši daudz īpaši apdzīvotās vietās teritorija, kas ir bezjēdzīgas no bioloģiskās daudzveidības viedokļa, kas ir māju jumti un dažādas, nu, vienkāršot sakot, nosfaltētas teritorijas. Bet arī ārpus šīm apdzīvotajām vietām tiešām saules paneļiem ir vajadzīgas platības, bet kā jau tu minēji, tur ir
relatīvi lielas iespējas tajā platībā ne tikai iegūt saules enerģiju, bet kaut vai nodarboties ar ganībām, ar zālāju apsaimniekošanu. Tā kā tā ir, manuprāt, perspektīva laba attīstāma lieta, vienkārši to platību neatdot tikai saules paneļiem, bet domāt, ko vēl tur var sadarīt. Tā, lai tā ilgtspēja tur parādās, vai ne? Jā, Jā, man liekas, ka sāle ir labs tāds piemērs, kā mums energosistēma kopumā vajag demokratizēt un decentralizēt, un man liekas, šie mikroģenerācijas projekti, šīs inicitīvas, man liekas, ir ļoti labs tāds pirmais solis tajā virzienā, un mēs arvien vairāk un vairāk runājam par to, ka patērētājs vairs nav tikai patērētājs, viņš arī kļūst par ražotāju lielā mērā. Un tālāk skatoties arī transporta sektorā, saslēdzot šīs nākotnē elektromašīnas, kas būs, būs aizstāts viss iekšķirts dzinēja ar elektromašīnām, tad saules enerģija un siltumsūkņa ir ļoti laba tāda kombinācija, kas ļoti daudzās pasaules valstīs jau aktīvi tiek lietota, lai tiešām nodrošinātu to, ka katra mājasainiecība piedalās šajā energotirgus procesā. Un tas, protams, prasa tādas būtiskas izmaiņas gan tajās centralizētajās sistēmās, kas pārvalda visu to tīklu, gan arī pašos cilvēkos, pašos individuos. Jo mēs esam pieraduši to, ka enerģija, tas ir tāds pakalpojums, ko mēs saņemam, mēs samaksājam nedaudz, bet tas tiek nodrošināts. Ja? Ka mums nav īpaši nekas jādara pašiem, ne? Bet tas, jā, šeit nākotnes, man liekas, tā enerģijas tirgus prasa tiešām aktīvāk tādu pilsonisko iesaistīšanos enerģijas sistēmas uzturēšanā un attīstīšanā. Un saulē, man liekas, tur ir tiešām liels potenciāls, gan tie viestur pieminētie jumti, gan katrai mājai ir jumts parasti, vai ne? Un to diezgan efektīvi var izmantot, lai ražotu saules enerģiju, gan siltumu, gan elektroenerģiju. Un Viens varbūt tāds neliels jā, tāds šķēršlis, kas pašlaik ir. Jā. Man ir lauku māja, kur es labprāt uzliktu tos saules paneļus, bet es lielāko daļu elektrības patērēju savā dzīvoklī, piemēram, Rīgā. Jā. Un es nevaru pašlaik to elektroenerģiju, kas ir saražota manā lauku īpašumā, izmantot viņu šeit Latvijā. Tad man jātīst kaut kādu. Es varu uzlikt, man jēga uzlikt tos saules paneļus laukos tikai tad, ja man tur ir intensīva enerģijas patēriņš. Ja. Tā kā, man liekas, šeit arī ir daudz šķēršļi, ko tad, es ceru, ka cīnoties ar visiem tiem administratīviem ierobežojumiem, mēs viņus nobīdīsim visus nost. Jā, arī par sauli, protams, mēs varētu runāt daudz, bet pamazām jau rezumējot šo sarunu, ir vēl daži aspekti, ko es noteikti gribētu pieminēt. Kā jūs redzat, bieži izskan arī no tādiem ilgtspējas ekspertiem frāze, ka tāpat pieminētā hidroenerģija jau patiesībā nav nemaz tik ilgtspējīga, ja mēs skatāmies uz dabas daudzveidības atkal aspektu, ja tas, kas notiek Hesos, protams, no CO2 emisiju viedokļu viss ļoti apsveicami, vai pārējot un pavirzoties nos no mūsu šī brīža arī fosilo kaimiņu piedāvātajiem energoresursiem, mums ir kāds plāns, kā mēs mazināsim to daudzumu, ko mēs iegūstam hidroenerģijas veidā. Nē, mums šāda plāna nav. Mēs, hidroelektrostacijas ir viens no mūsu galvenajiem elektroenerģijas ģenerācijas avotiem, vai varētu teikt galvenais, līdz ar to šobrīd nav plānu no tā izvirzīties projām. Protams, ir alternatīvas, kas nāks klāt, kā tas pats vējš, saule, bet ņemot vairāk vējš un saule ir tādi, mainīgi, tāpat kā ūdens ir tie resursi, kur viņi nav līdz galam prognozējami, kad tas vējš pūtīs, kad tā saule spīdēs, tad, protams, ir kaut kādas tās bāzes jaudzes, kas vajadzīgs. Iespējams, uz nākotni mēs pamazām raugāmies, varbūt risinājums ir piemēram mazie modulārie reaktori. Tas varētu teikt tā kā atomelektrostacija, bet pavisam niecīgas maziņas, kuras ir daudz drošākas, pilnīgi citādāks, bet tas, protams, nav nekas tāds apstiprināts, kas būtu kā valsts politika, bet mēs arī piemēram uz šādu virzienu skatāmies, varbūt tā ir iespēja. Es tikai gribēju piebilst, ka manuprāt arī nebūtu īsti jēdzīgi iet prom no hidroenerģijas pašreizējā izpildījumā. Tas, kas ir būtiska problēma, ir, ja mēs taisītu kaut ko jaunu, tāpēc, ka tas tad nāk ar dzīvotņu iznīcināšanu reizēm, un tas nāk arī ar emisijām, ja mēs tur nocērtam mežu vai apludinam mežu vai tam līdzīgi. Bet esošās stacijas, lai viņas strādā. To, ko mēs esam zaudējuši, mēs jau esam zaudējuši un atpakaļ neatgūsim. Jā, tā kā tāds virziens. Skaidrs, jūs pieminējat šīs tie mazās atomelektrostacijas, es noteikti gribu pavaicāt arī tās runas, kas uzvirmoja vairāk no citu valstu līderiem, īpaši pirmajās dienās, kad sākās šis
karš Ukrainā, ka pēkšņi likās, vai tiešām Eiropa vairāk pavirzīsies arī atomenerģija, varbūt tomēr būs ilgtspējīga un uzskatām par ilgtspējīgu vairāk, un vairākas valsts ir paziņojušas, ka vai nu neies tik ātri no tās prom, vai izskanēja domas, mums te vajadzētu Baltijā kādu kopīgu atomelektrostāciju. Kā jūs saredzat, vai ir bīstamība, ka šobrīd, tad, kad mums ir jāmeklē ātri, kā Jānis teica, ilgi gulējām, daudz nedarījām pietiekoši, lai pārvirzītos no fosīliem prom enerģijas avotiem uz tiem ilgtspējīgiem, mēs sāksim iet, es domāju, Eiropā kopumā šos ceļus, ka varbūt atomenerģija, uz kādām diskusijām pievērsīsim acis, ieraudzīsim tur vairāk ilgtspēju nekā līdz šim to redzējām. Jā, ne varbūt sākšu tev. Nu, šādi pārmaiņu brīži vienmēr ir tā, nu, tiek izmantot no visām pusēm, lai tās savas intereses labētu, vai ne, zemnieki saka, nu, pesticīdu ierobežojums nevajag, vai ne, atomenerģijas attīstītāji saka, redziet, mums vajag vairāk enerģijas ražot, bet nu, es varbūt atgrieztos pie tā, ko es teicu sākumā, ka mums vajadzētu vairāk padomāt par to diētu, ja, un tagad ir tāds pirmslieldienu laiks, ja, kad izdomā par to, ka vajag kaut ko bišķiņ ierobežot un skatīties vairāk tajā virzienā un iet prom no šādiem lieliem centralizētiem projektiem un vairāk domāt par šo enerģijas sistēmas demokratizāciju un decentralizāciju, padarot viņu daudz tādu elastīgāku arī visādiem nākotnes izaicinājumiem. Kodola enerģija, nu, Latvijā mums nu, nav savus urāns, vai ne, tāpat mums būsim atkarīgi no ievestās degvielas, un nu, joprojām nav atrisināts jautājums, ko darīt ar šo izstrādāto kodola degvielu, viņa 1000 gadus bija jāglabā. Es nezinu, kur valsts vai kurš uzņēmums var uzņemties atbildību, vai ne 1000 gadus viņu glabāt. Latvijas valstī nav tādas vēstures, nu, reti kurai valstī būtu tāda vēstura vai uzņēmumam. Ja? Tā kā šeit mēs atkal uz nākotnes rēķina mēģinām atrisināt šodienas problēmas, manuprāt. Jā, tas, ko mēs mēģinām arī, tad, kad ātri ir jāpāriet, jā, it kā saražojam enerģiju, bet jautājums, cik tas ir droši arī visi terora draudi un vispārējais. No politikas viedokļa vai izskan kaut kādas tādas vēsmas, kad varbūt tomēr Es varbūt vienīgi piebildīšu, ka nu, Eiropas komisija jau diezgan tieši ir paziņojusi, nu, ka tā atomenerģija tomēr būtu tā kā tāda atbalstāma šobrīd. Un, protams, ka ir daudzas Eiropas Savienības valstis, nu, kas uz to arī iet, un arī mūsu pašu Igauņi jau kaimiņu valstī ir jau pievienojušies tur ar amerikāņiem kopīgai iniciatīvai, un tā kā lai pētītu un skatītos. Ja? Un, nu, es domāju, ka mēs tuvojamies varbūt līdzīgai situācijai, bet tikai šajā izpētes ziņā ne jau tā, ka mēs tagad domātu, nu, ka mēs varētu kaut ko ātri un nedroši uztaisīt pēc, nezinu, dažiem gadiem. Protams, ka nu, tas ir ilgtermiņa izpētes jautājums, kā mēs analizējām, skatījāmies, tad faktiski valstis saka, ka pašai izpētē vien vajag 5 līdz 7 gadus, lai izvērtētu, vai un kā, nu, piemēram, Latvijā vai jebkurā citā valstī tiešām noglabātu, uzturēt, kur dabūt urānu, visu šīs nu, analīzes ir ļoti, ļoti padziļinātas, un, nu, protams, ka par atomenerģiju nevar runāt kā par kaut ko tādu ātru un tūlīt tagad ātri ieviesīsim. Jā, es tikai varu piekrist jau arī. Piemēram, tas, ko Igauņi domā, tur arī mēs nerunājam par īstermiņa risinājumu, tas ir par ilgāku termiņa risinājumu, un ja skatāmies tos procesus, kas notiek Eiropas Savienībā, tad nu, tas bija janvāra sākums, ka tika paziņots, ka gan atomenerģija, gan arī dabasgāzes izmantošana ir pārejas enerģija, Tātad tas nozīmē, ka nav slikto ceļu sarakstā, bet ir teikt izņemta tajā priekšnama zonā. Kas... Bet nav tā sajūta tajos brīžos, ka nu, tā kā mazliet mēs politiski pagriežam to muguru uz citu pusi un tagad saprotam, ka sasniegtos mērķus varbūt ir diezgan pagrūti, mums vajag ātru risinājumu, nu, nevis ātru uzbūvēt, es ar to domāju, bet kā saka, nu jā, ja atomenerģijas stacijas joprojām turpina darboties, nu tā enerģija ir salīdzinoši lēta reģionam, protams, tās ir daudz, jautājums par kādu cenu. Jūs saredzat, ka notiks tad, nu arī varbūt labi šobrīd par dabasgāzi, janvārī sākās runas, tagad tā kā mazliet pamainījās, ka mēs dzirdēsim šos neilgtspējīgos līdz šim uzskatītos risinājumus pavēlkam vairāk tā kā uz ilgtspējas sarakstu. Manuprāt, ir stāsts par to, ka mēs deklarējam augstus mērķus, kas ir ļoti pareizi to darīt, un tad sākās reālā situācijas izvērtēšana, cik tie ir reāli, jo mēs varam strauji sasniegt klimata neutralitāti, bet tas maksās mūsu iedzīvotājiem ļoti dārgi, un tāpēc šeit ir jāatrod tāds nu, ļoti labs kompromiss, ko arī Eiropas komisija šobrīd neklē, manuprāt. Jūs redzat šo kompromisu?
Kā jūs redzat to kompromisu? Ne, par atomenerģijas galīgi neesmu zinātājs. Es vairāk par to ideju, ka mēs pāriesim uz kaut ko, kad mērķis ir jāsasniedz, mēs saprotam, tas maksā dārgi, bet varbūt... Tieši tā par to maksā dārgi problēma bieži vien ir to, ka tajā, ka mēs neierēķinām tās pilnās izmaksas ekosistēma pakalpojumus, ko ir grūti izrēķināt naudā, un tāpēc mums reizēm šķiet, ka šito ir lētāk saražot, tad, ja mēs neskatāmies uz to, ko tas maksā Latvijas iedzīvotājiem, domājot arī par ietekmu uz vidi. Noslēdzot šo sarunu, Jāni, tu sarunu sākumā teica, ka mēs nevaram aizmirst to, un arī viestur tu sāki patiesībā pirmais par to, ka ir jāpatērē mazāk un jāskatās diēta, tā enerģijas cikuma, ko mēs daram. Ir tāds ļoti slavens grafiks, paskatoties, kā vispār ir mainījusies mūsu, var teikt, apetīte un patēriņš enerģijas jomā, un nākot klāt atjaunojumiem resursiem, nu negluži nav gājis kaut kas uz leju vai palicis tajā pašā līmenī, patiesībā visi vien fosīlie resursi, ieskaitot, ir pamatīgi auguši. Bet es gribēju noslēgt šo sarunu ar jautājumu, protams, bez uzvedības maiņas, bez tās diētas mēs neko daudz nesanieksim, bet cik daudz mēs varam izmainīt, nemainot šobrīd varbūt tik daudz pašas enerģijas avotas, cik uzvedību, vai tā ir maza procenta daļa, tā ir liela procenta daļa, tā ir cik liela problēmas daļa, ko mēs varam izmainīt, mainot to mūsu apetīti pēc enerģijas. Ja drīkst, es varbūt to ieskicēšu to kopējo Eiropas virzību un politiku, nu... Tad visi tie Fit for 55, jeb gatavu mērķi rādītājiem 55, ir virzīti uz to, lai šajos te fosilējos enerģijas avotos ietvertu maksu par CO2 emisijām. Nu, tas pēc zināmā mērā. Tā maksa nozīmē, ka viņi maksājam par emisijām un meklējam risinājumus, kā to aizstāt, un tāpēc šī atjaunojumās enerģijas ražošana, kas varbūt ir šobrīd dārgāka par fosilējiem, kļūst uzreiz konkurētspējīga. Līdz ar to tas ir tā kopējā politika, kā to virza, Eiropā, un es kolēģiem piekrītu, kur minēja to ekosistēmu pakalpojumu nozīmību. Pēc būtības jau viss šis zaļais kurs ir stāsts par to, ka jebkuras preces produkta ražošanā ir jānovērtē ietekme uz vidi, ietekme uz ekosistēmu, un tā ir jāsamazina un jākompensē. Tas ir, jā, tas, ko mēs dzirdējām sarunas laikā. Jā, nu, droši vien šeit jāskatās, protams, noteikti ir uz izmaksu jautājumu, nu, lai varētu kaut ko vērtēt, jo viena lieta ir, nu, kad mājsaimniecība vienkārši pieņem informētu lēmumu un, teiksim, līdzīgi kā, piemēram, Rīgas Tehniskās universitātes šobrīd iniciatīva Energo vienoti, ir, kurā tiek popularizēts tas, lai, nu, kā cilvēki parāda, kā viņi ikdienā samazina savu energo patēriņu ar dažādiem inovatīviem piegājieniem. Nu, tā ir tā mājsaimniecības puse, tātad tā mazā iespēja, ko var veikt katra mājsaimniecība, bet lielais energointensīvais ražotājs, viņam ir jāmaina tātad iekārtas, viņam ir jāpielāgo savu ražošanas gaita, lai kaut ko samazinātu šajā patēriņā, un, protams, ka tas ir saistīts ar lielām investīcijām, un, nu, līdz ar to ļoti grūti ir prognozēt, nu, tādu brīvprātīgu pāreju uz šādiem risinājumiem. Paldies, jā, kā ar to mazo darbu nozīmīgumu lielā atbildība? Es negribētu visu atbildību uzlikt uz individu, uz mājsaimniecību, jo nu, mēs tomēr dzīvojam tādā fiziskā vidē, kas ir jau noteikta no visdažādākiem politiskiem lēmumiem, gan arī tādā, varbūt, sociāla kultūras kaut kādā kontekstā. Mums tās rīcības ir ļoti tādas predertinētas, man liekas, vismaz manā skatījumā. Tāpēc arī šie politiskie lēmumi un komersanti lēmumi, man liekas, ir ļoti svarīgi nosakot to, kāda tā energosistēma ir, kā viņa darbojas, bet atkārtošu vēlreiz šī energopilsonība, man liekas, ir ļoti svarīgs attīstības virziens cilvēks, arī vairāk un vairāk iesaistot šajos enerģijas jautājumos ne tikai lemšanā, bet arī darbībā. Mums ir arī vairāk un vairāk iespējas, lai tas notiktu, tā kā, man liekas, šeit ir labi attīstības virzieni, un protams, ja mēs skatāmies uz tiem pietiekamības pasākumiem, visdažādākās lietas, nu, atkal, nu, caur tādu individu skatoties, viens ir galvenais mājoklis, kurā mēs dzīvojam, mājokļi mums kļūst arvien lielāki, mēs reķinam uz vienu cilvēku, ja mums mājsaimniecības kļūst mazāks, respektīvi mazāk cilvēku dzīvo vienā mājā. Un šis ir arī tāds sociāla problēma daudziem cilvēkiem, ir sevišķi vecāku gadu gājiem cilvēkiem, kur
Vīrs nomirs 70 gados, un tad sieva dzīvo līdz 80 gadiem viena pati tajā lielajā, salīdzinoši lielajā dzīvoklī, varbūt trīs ir starp dzīvoklī, kas viņai ir bijis. Cilvēkam ir maza ienākuma, pensija ir maza, viņš ir spiests maksāt par salīdzinoši lielu nu, platību, gan īres ziņā vai nu, komunālos pakalpojumos, un nav tāda laba elastīga mehānisma, kādā veidā šim cilvēkam palīdzēt reāli. Un Vācijā un citās Somijā arī ļoti daudz nu, līdzīga situācija tā saviedrības sociālā situācija, bet varbūt cilvēkiem ir lielāka varbūt ienākumi, viņi nedaudz vairāk spējīgi tur reaģēt. Piedāvā dažādas mehānismus šiem cevišķi vecākā gadu cilvēkiem pārcelties varbūt uz mazākām mājām, būvējot arī dažādas sociālas tādas mājokļas, kur ir atsevišķi dzīvokļi un kopīgas kaut kādas telpas, kur cilvēkiem arī šis sociālais konteksts tiek veidots. Tā kā es domāju, mums ir ļoti daudz dažādas, nu šis ir viens tāds pavisam neliels piemērs, bet veids, kā vienlaicīgi palīdzēt cilvēkiem, ir tā sociāla un arī kā palīdzēt cilvēkiem no samazināt tos savus enerģijas patēriņus. Mainīt patiesībā tos jā. Paredams. Viestur to noslēdzošais vārsts, tu iesāk šo tēmu par to, jā. Cik daudz patērējumu. Jā, es piekrītu Jānim taiziņā, ka nevar to visu uzgrūst cilvēkam, mēs esam ļoti, ļoti atkarīgi no politiskajiem lēmumiem. Un savukārt tajos politiskajos lēmumos, man liekas, vienmēr ir svarīgi atcerēties, kāpēc mēs visu šo darām. Tas, ar ko es sāku, lai mēs nepazaudējam to īsto mērķi un nesākam steigā mesties uz viltus risinājumiem, kur mēs pēc kādu laiku sapratīsim, ka neko neesam atrisinājuši, bet vēl vairāk sāsinājuši problēmas. Jā, tad pāriet ātri uz ļoti ilgspējīgiem risinājumiem ir jābūt ļoti uzmanīgiem, lai tas nenonāktu, kā teikt, otrā grāvī, un tas ilgspējīgais nemaz nebūtu tik ilgspējīgs, kā sākotnē licies. Paldies, es teikšu jums visiem par šo sarunu, ka ieskicējāt mums, var teikt, tikai dažus no jautājumiem un dažus no izaicinājumiem, ar kuriem noteikti mums visiem tuvākajā nākotnē būs jātiek galā. Bet skaidrs ir viens, ka tiem maziem soļiem ir nozīme, tiem lielajiem soļiem ir nozīme, lai tie saskaņoti darbotos, un tā palīdzīgā roka patiešām ļoti bieži nodara arī tiešām tādiem ikdienas lēmumiem par to, kā mēs patērējam enerģiju un no kurienes tā nāk. Atgādināšu, ka šajā stundā mēs bijām kopā ar Latvijas ornitoloģijas biedrības valdes priekšsēdētāju Viestur Ķērus, Latvijas universitātes pētnieku un biedrības zaļā brīvība valdes priekšsēdētāju Jānu Brīzgu, Ekonomikas ministrijas enerģijas tirgus un infrastruktūras departamenta direktoru Līgu Rozentāli, kā arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas valsts sekretāra vietnieku klimata politikas jautājumos Dagli Dubrovski. Paldies arī visiem, kas bijāt kopā ar mums šajā podkastā, kad pievērsāmies enerģētikas sarunām, lai mums visiem veiksmīga diena un uz tikšanos kādā no citām reizēm. Tu klausējies podkastu Zaļais barometrs, kuru veido 5 Latvijas vides organizācijas. Šeit runājām par dabu, vidi un politiku. Projektu atbalsta Aktīvo iedzīvotāju fonds.